Nē, jau nācīt. Ja mēs jau vadām par plējām, tad nācīt zaķa pastāvs. Alis, kāpēc tu šodien nebija skolā? Tagad jāiznes miskas un jāiziet zveiklā. Un ja neizdarīšu, tad mani sitīs un ieslēgs istabā. Miskas nav nekas īpašs. Bet ptalis, tas zum! Tu šiten vairs nepaliks! Dzīvās pie mums! Pārmācīsim tevs vecāks, lai meklē tevi! Nu labi, bet kā būs ar māsiņu? Ja iekšā pēc māsiņas, mēs pagaidīsim. Nu labi. Es viņu pat nepamanīju. Es tev taču teicu, ka viņš būs labi. Vai tu zini, kas ir nelabvēlīga ģimene? Nelabvēlīga ģimene ir tāda ģimene, kurā ir pieļautas rūpes audzināšanas kļūdas, kurās vecāki lamājas, sit viens otram. Tā ir ģimene, kurā valda liela nabadzība, kurā nav naudiņas par ko nopirkt ēdienu vai apģērbu, un kurās ir atkarības, kurās vecāki lieto narkotikas, alkoholu. Un šāda bērnība atstāja lielas pēdas uz atlikušo bērnu dzīvi. Tā nav sapņa ģimene, un es šaubos vai tu, vai es tādā labprāt dzīvotu, bet ir tādi, kuriem ir mazāk paveicies, un kuriem šis te piedzēries onkuls, kurš vāļājas uz grīdas, vai šī sievieta, kur ir izdauzītiem zubiem, kur iznāk ārā no spēļu zāles, kādam ir mamma, un šie te ir kādam vienīgie vecāki. Un kā jūs domājat, kā mēs varam palīdzēt tādam bērniem? Tas ir Tomam, viņš tikko atnāca. Labvakar. Čau, Tom. Ja kas, ka tevi ir ciemiņ, mēs nenākam tavā istabā. Labi. Kā iet, ko darījot? Nu, kur viņi? Šeit. Klausieties, tagad es biju pie tavas malas, tur tas pats trālo līdz. Viņa simtpunkta arī visticamāk nezinās, ka tu esi prom, jo pārdērušies. Es redzēju, ka viņa tur cīnījās. Skapi! Kas ir iekšā? Nu, kas ir? Kur Toms? Brauksim uz mājām, savotāk mūs nopērš. Kā mēs varam atpazīt bērnus, kuri cieši no fiziskas un emocionālas vardarbības? Visbiežāk tie ir zilumi sasitumi uz augšdalmām vai muguras lejasdaļas, vai arī nobrāsti pirksti, kas nozīmē, ka viņš jau pats piedalījies kautiņā. Otrakārt, skolas kavēšana un sliktas sekmes, treškārt, agresija un kauslīgums, kas liecina par to, ka bērns ir pieredzis pie tādas attieksmes. Un vēl rūpi lamāšanās, jā, arī to var iemācīties mājās. Kā arī izvairīšanās no fiziska kontakta, no pieskārieniem, no samīļošanas. Daži bērni nevēlas neko stāstīt par savu ģimeni, kā arī sūdzas par savu veselību, par biežu nogurumu un kuriem ir zemes pašvērtējums un vērsta agresija pret sevi, kas nozīmē, ka viņš jau kurā brīdī var izdarīt savu sāpes un nodarīt kādu kaitējumu sevi. Un ja tu esi vērīgs, tas ir ļoti labi pamanāms, kaut vai tepat blakus tev. Jā, bet iedomājies, kā tā Alisa mamma tagad jūtās. Viņa tik vispār noteikti jūt prātā. Labi, visi braucam. Ņem meitenes un tiekamies pie benzīntām. Iedodam Tomu. Lī, tā meitenes nekur neiet. Sēdiet istabā, ārā nevar iet.
Tev mamma grib runāt. Skaidrs ir? Jā. Tu un paliec pie kātas un keikas. Vēlāk atbraukšu tev pakaļ. Un tu gatavojies. Vakarā būs runāšana. Ja jūs kādreiz redzat, ka kāds bērns cieš ģimenē no fiziskas vai emocionālas vardarbības, droši, bez kautrēšanās, ziņojiet vienalga kam tuvākajam cilvēkam, garām gājējiem, skolotājai, dežurantam, policistam, bāriņtiesai vai arī zvaniet uz bērnu un jauniešu uzticības tālruni 116111. Atrašanās šādā ģimenē var būt bīstam dzīvībai, un citiem vārdiem sakot, var izraisīt lielu nelaimi. Tāpēc sarunājam. Turam acis, ausis vaļā, un jebkurā gadījumā, ja mēs kaut ko redzam, pats galvenais ir kas? Neklusējam. Jūs tētim nebija taisnība. Tavai mammai arī, ne? Alisas mamma ir pelnījusi to pērienu, nevis Alisa. Man ir ideja. Alisai vajag piezvanīt uzticības numuram. Viņa nekad to nedarīs. Ja viņa to neizdarīs, tad mēs to izdarīsim. Jā. Kāds bija numurs? 116. 111. Sveiki! Jūs esat piezvanījuši bērnu uzticības tālrunim. Labdien! Šeit Kata un Keita. Sveiki! Un Toms. Mums ir draudzene un viņai vecāki mājās dzer un sit. Tas tiešām ir nopietni, ko jūs jūs arī esat stāstījuši par to skolotājai. Nē. Nu, droši, par to, kad jau zinu, par to nevajadzētu klusēt, ņemot vairāk, ka, nu, tā nevajadzētu būt, ka kaut kas cita, nu, īpašo bērnu vecāki. Tā kā, noteikti, par to vajag runāt gan skolā, gan arī saviem vecākiem par...